Tā, mans kājas, es pastaigāju zandavām, un šitāds sabersts. Beigās iekšā bija pici, jā. Šitās uzlīmītas tie iekšā te. Nu, te tāds birks, tu nogriez nost zandales. Pitīgs sagriez kājas, viņas palikusi laika. Asas ļoti, 2011. gads rakstīts visu. Nu, man te gadās ir nopietnas zandales, jā. 2011. gads. Esmu 3 gadi, viņi ir 4-3 gadi, jā. Un trešo gadu ies zandales, trešo gadu. Nogriezu tajienas nost. Ar nazīti vienkārši. Nu, blin, nevarēja uzreiz. Uzreiz tāds zandu, nogriezu. Nu, šitā, un blin, sāp taču. Es nu jēls, nu, dzist. Sagrāja. Nu, ko mēs varam pateikt kādu labu apavu ražotājiem? Nu, idiot.